Re! Viss ēters ir te! Rīgas Jugendstila centrs ciklā Muzeja lietu stāsti pievēršas bijušās rūpnīcas provadņika godībai un mantojumam, atzīmējot rūpnīcas 135 gadi. Katras priekšmets kaut ko var pastāstīt, un šī gadījumā arī dzene šīs provadņika lietiņas provadņika suvenīri. Var reklāmas skatītas, protams, arī dzene. Tātad galvenais priekšmets tas ir šis mazais zābaciņš, un ļoti būtiski šī informācija, kas ir virsū uz šī zābaciņa, galošas un riepas labākās pasaulē. Dzintara Gilbas vadītajā lekcijā muzeja apmeklētāji varēja uzzināt par rūpnīcas provadņika plašo produkcijas klāstu, kvalitāti un popularitāti daudzās pasaules valstīs, jo pat Londonas autobusu parks lietoja Rīgā ražotās riepas. Provadņiks pilnā nosākumā saucās krievu, franču, gumijas, gutapērčas un telegrāfu piedarumu fabriku sabiedrība. Katra no šīm fabrikām ražoja kādu no sortimenta sadaļām. Vispopulārākās lietas tās bija galošas, tāda bija riepas. Autoriepas, riepas lidmašīnām, riepas velosipēdiem, riepas ekipāžām. Tad tika ražots linolejs, asbests, gumijas audumi. Tika ražots ar rotaļlietu. Piemēram, 1913. Gadā rūpnīcā provadņika strādāja 13500 strādnieku un 2500 ierēdņu. Teritorijā bija gan dzemdību nams, gan mazuļu silīte, gan atpūtu spērks un pat strādnieču pūtēja orķestris. Klausītāju vidū sastopam mūsdienu entuziastus, radošā kvartāla provadņika attīstītājus. Man tieši aizķēra tas par to dāmu ar pūtēju orķestri, ko es tādu vēsturisku faktu nezināju. Bet nu, tīri kā lokācija, ka vēsturiski arī tur rūpējas par darbiniekiem un arī viņi rūpējas par savu kultūras dzīvi. Un ka šodien tā arī to varētu kaut kā integrēt vai interpretēt. Man vadot ekskursijas par šo ēku, esmu redzējis, cik ļoti cilvēki ir pārsteigti par to grandiozitātu uz pasaules fonu, par to visu, kas tur tika ražots. Un, cilvēki grib tur atgriezties un viņus fascinē tas izmērs. Līdz ar provadņika vēstures faktiem, Rīgas Jugendstila centrā šobrīd var iepazīt arī eglīšu un interjeru rotājumus, kā arī mākslinieču Kristīnas Japiņas un Dinas Baumanas smalko izstādi dabas piezīmes. Savukārt, iedvesmojoties no muzeja sienu un griestu dekoriem, nākamās nedēļas nogalē notiks radošā darbnīca iepazīsti Jugendstila ornamentu. Aneta Lesīte, Mārtiņš Šalms, Latvijas televīzija.